Re, viss ēters ir te! Bēgļu straumes no kara plosītās Ukrainas pieļemušas, lai gan Krievija turpina uzbrukumu savai kaimiņvalstī un tās civiliedzīvotājiem, netrūkst Ukraiņu, kas jau atgriežas dzimtenē. Un šādi rīkoties lēmusi arī Oksana Doroša, kuras ilgas pēc dzimtenes un tuviniekiem ir spēcīgāks par bailēm no kara. Un par to plašāk kolēģi Zando Zola Balode. Šo mirkli, kad varēs atgriezties dzimtenē, Oksana ir gaidījusi kopš brīža, kad pirms nepilniem diviem mēnešiem ieradās Latvijā. Kīvu viņa pameta 3 nedēļas pēc kara sākuma. Vajadzēja izvest bērniņš, un mēs ar meitu, viņai draudzene Rīgā, tāpēc atbraucām uz šejieni. Taču meitas draudzenes dzīvoklis bija bēgļu pilns, tāpēc Oksana pieņēma iepriekš nepazīstamās Ineses un viņas vīra piedāvājumu palikt viņu ģimenes dzīves vietā Liepājā. Inese atbraukusi Oksanu arī pavadīt. Te ir bagāžas biļete. Ej, kur tev parādīs. Oksanas meita ar bērniem vēl neatgriezīsies Ukrainā, taču Oksanas ilgas pēc Ukrainas ir spēcīgākas par bailēm. Gribu mājās, jā. Galvenais bija izvest bērnus tālāk no kara. Mums Kīvā sabojāja ēkas. Ne tik daudz, bet sabojāja. Mūsējie visi ir dzīvi veseli, mūsu mājas ir veselas. Manai mammai māja ir vesela. Tur, kur dzīvojam ar vīru, māja ir vesela. Braukšu turien pie viņiem, cīnīsimies kopā. Darbs ir. Es strādāju ateljē, šuvu. Mana pāriniece bez manis šuva bruņuvestes. Meitenes nāca, palīdzēja. Tā kā principā darbs ir, gaida. Teica brauc, darbs ir. Šūsim bruņuvestes, šūsim apģērbu, palīdzēsim. Oksanas mazbērni un meita vēl vismaz kādu laiku paliks Liepājā. Bērniem ir gan vieta bērnu dārzā, gan citas iespējas, lai bēgļu gaitās pavadītais laiks būtu mierīgāks. Apstākļi ļoti labi, viss bija brīnišķīgi. Palīdzēja man atrast darbu, iekārtojos darbā. Mums viss patika, cilvēki atsaucīgi, mums visi palīdzēja, šeit viss bija labi. Nekā negatīva nebija, kaimiņi stāstīja, ka šeit ir cilvēki, kuri ir par Krieviju, par Putinu, mēs tādus nesatikām. Oksanas znots dienu Ukrainas armijā un savai meitai dzimšanas dienā atsūtījis apsveikumu no visiem cīņu biedriem. Daudz laimes dzimšanas dienā. Kā tiks mājās, Oksana vēl nezina. Ar lidmašīnu līdz Varšavai, bet tālāk atbilstīgi iespējām. Viņa cer iegādāties autobusu biļeti un iespējami ātrāk satikt savus mīļos Kīvā. Zando Zobalo, Divoža Pickis, Latvijas televīzija.